Morocco isn't a place you just visit. It's a place you step into. Out here the road doesn't let you rush. It makes you slow down, not always with your body, but with your mind. When all that's left around you is heat, dust, and the sound of the engine, you start to hear what everyday life usually drowns out. Off-road, there's no perfect road, and there are no safe answers. There's only the next meter, the next decision, and with every mile the unnecessary falls away. The things you carry, but don't really need, until very little remains. You, the motorcycle, and the road. We didn't came here to prove anything. We came to understand how little you actually need. Rīts šodien sākās interesanti. Aivs man atsūta ziņu, kad šim riepiem ir tukšs. Labi, neko aizvedu uz servisu. Es jau vakar uzkrāmēju mocu uz piekaps. Ieliku, zin kā noštropēju visu tur. Pēdamais priekšējo dakšu bišķi pārbaudīt. Opiņā, eļļiņi parādījusies, jopcikiņi. Kaut kur sulo āmīts. Tā, piedzīvojumi jau sākās nesākoties. Iztīrīju amīšus. Bišķi bija te sūdi kaut kādi iekšā. Jācer, ka netecēs, bet nopirka jauns blīvslēgus līdz gadījumā, ja kas, tad štukos tajā galā. Neko tāpat vairs nevar izdarīt. Tā viss štēls notiek. Mocīši tiek stropēt klāt. Sanāk atvadīties no saviem mocīšiem un mēs pievienojamies septembrī. Ladies and gentlemen, in 20 minutes we'll be landing. The ground temperature is 23 degrees centigrade. Tā, mēs Spānijā. Tikko nolaidās. Laidīs uz noliktavu pēc mocīšiem. Mēs meklējām mocīšus. Reku pa vidu jābūt tajā. Tepat kaut kur jābūt. Ejam iekšā. Tad bija jāmeklē. Džo vai kaut kādā Džūlija vai? Džūlija. Skatamies. Kamēr nav. Eriks, Aivis. Yeah, okay. We got the pallet outside, okay? Okay. Yeah. With the motor. Mocīši ir atrast, viss kārtībā. Lai zinu, no kurien mēs ir, kas pa brigādi. Te viss notiek ātri. Palecis vēl nav novests, bet viņš jau grib līmēt. Es uz šķību uzlīmēt. Nekas. Būs jābrauc uz vienu sānu, lai izskatās taisi. Noliks tepiem izcenē. Viņa jau vispār tur bija iekšā, viņa tagad izņēma ārā. To šitiem atver. No tevs pirmais šķīliens. Vispār iet tev viņš. Bet višķi, lai uzsilst. Pirmās nedēļas. Te mēs esam iesākuši savu ceļu, kad Eriks ir sapratis, kad sajūgs ir par ciešu. Lai neatkārtot Aivijas Serbijas kļūdas, viņš ņēma un taisa. Pirmie metri ir burtiski 2 metri, jo no šajienes mēs izbraucām. Jā. Tikām ātrāk. Mēs pa 2 stundu iekonomēs. Biļets bija 7 vakarā, bet mēs dabūjām jau 5. Samainīgi, jo mēs bija ātrāk. Mēs atbrauc ātrāk un 2 stundas tiksim ātrāk. Ideāli. Drīz jau būs Āfrikā. Mēs esam iesprūduši uz prānu. Visi neapmierināti. Uz durs nenāk vaļā. Lielie prāmim vārti. Visi stāv gaida, kas nenotiek. Iekšā karsts kā ellē.
Brauksim ārā Marokā iekšā. Kur te jābrauc? Okay, thanks. Mēs ir Marokā. Te tās satiksmi pavisam savādāk. Uzpīkšanu. Un droši vien, ja mēs nepalaiž viņu pār pa sarkano, tad mums ir sots, jo viņš jau pīkšināja. Izrādās, mums nav apdrošināšana, kas bija jānokārto pirms tam kaut kur ostā vai kur, mēs to palaid garām. Un tagad blandās pa to pilsētu vispār bez apdrošināšanas, mēs te brauc, satiksmi vienkārši crazy. Nu labi, jāpierod vienkārši, bet mēs iemest tādā, tikai iemest tādā satiksmē, tu nekad nav brauc. Un, jā, bija vienā vietā mēs, bet tur čalim sistēma nokārusies un nevarēja apdrošināt. Tad mēs ātri atskrājām uz vēl vienu vietu. Jā, vēl pusstundu un te viss slēdzās ciet. Cik maksāja? Hā? 30 eiro pa abiem mačiem. Nu, jā, neko darīt. Laižam tālāk. Because the insurance wasn't arranged beforehand, we had to get delayed in the bustle of Tangier. From the city to our accommodation, it was more than an hour on the road. Darkness, fatigue, and unfamiliar traffic. But Morocco welcomed us for real. Malā. Gani ved mājās savējot lopiņas, ka nepaslīd uz kādu dotu stūdi. Šitā māja. Gaisam iedegās. Dējam iekšā. Nāk kaut kas. Kaut kāds sikspāns izlidoja ārā no turien. Nāk, reka. Čau, sunī! Nu, sunī, es tev neaiztikšu, tu man var iekost. Thank you, sorry. We knocked on the wrong door. It wasn't our place. The residents stepped out in the nightwear, smiling, surprised by our arrival. Sīkie, reku kaut kādai sēd salaut. Reku rāda, reku, viņi tur, pa labi. Piķi nakts jau ir klāt. Izbrauc pa tādiem ceļiem un tas, ka te ir smuki, ne? Sunčuks. Čau, sunī. Hello. Pulkstens ir 5:25 no rīta. Mēs te tā mierīgi čučiņāji, bet onkuls sāk te kaut ko runāties.
Šis saka jāceļās, neguļ puiks. Jums jābrauc kalnos. Labrīt Marokā. No, piķis nav problēma. Tie sotaki, tie visi sotaki. Mums mocīši iepatikās, gribēja nofilmēt, nofačēt. Un tie ir jau asmukulīši, ne? Tikai mūsu paši negribēja, močiši tikai. Jā. Polī reku tev tomātu lauku, pa kuriem tu man stāstīji. Es tagad atcerās ar tevi. Traffic here is creative. A tuk-tuk with a cargo bed is the ultimate solution. Everything gets loaded in. People, animals, watermelons, building materials, all moving together. Vehicles here are used to their absolute limits. And when machines are no longer enough, the real local manpower steps in. The donkey, they are everywhere. O, reku gaļa. Gāļa, reku gāļa. Paga. Rītēm ir nobraukt. Tīkais lūrpalot. O, pēc zivīm smird ritīgi. O, reku akal gāļa priekšā. Nes iekšā reku gabaliem. Ievedums. Došien 40 grādi vēl cilts iekšā tajā autiņā. Ar mušām. Te varētu paēst, ne? Labi. Vai pēdam, paņemam vēl maltogaļu līdzi. Karājās viss ārā 40 grādi. Ledskap tak nevajag, kāpēc Latvijā. Ledskaps ir pārvērtēts. Rezervē numuriņa. Jā, mājā. Mēs atbraucām uz to vietu, kur mums sākās tas maršruts, ko mēs bija izplānojuši. Ārā ir saulē kaut kādi 40 grādi. Ēniņā ir diezgan forši sēdēt. Tā kā tie vietējie mēs sēž plikām kājām. Ir tik karsts. Vārās benzīns. Jāpēd brokastis, un tad mēs braucam tur augšā. Tur kalnos. Tad kaut kur tur pāri. Viss viņš sačakarē. Viss nāklens. Šitā ir ar burbuļiem. Šito viņš uzlīmē. Pilnīgi šķībi. Umurgs čals. Skaties mūsu YouTube arī. Viss laižam, jā. Ok, mēs laiž kalnos. Pirmais mērkeķis, reku. No, izņemot naustāp. Reku sēž šie. Anki! Kaut kas notika? Jā, skatībā nolaida vietām spiedienu. Lai ritīgi labā saķē. Jā, un man bišķi sulu amīts. Eļļā ārā bišķi. Pasākums tikai sācies. Vai mēs kaut kur vispār aizbrauks? Tā nezinu. Tāda stulpa sajūta. Ir tā, ka civilizācija laikam īsti vairs tāda baigā nebūs. Mērkeķi pirmie bija pa ceļam. Tāds pagaidām reku. Tāds mešs un sačakarēts asfalts. Bet, nu jā, kā to amortiņu man būs, tas ir jautājums.
liktenis, kas jūs ir, es nezinu. You can feel the landscape turning harsher. Towns slowly fall away, while the mountains and the open spaces begin to take over. The road narrows, it grows more repetitive, and so do your thoughts. That's when the uncertainty starts to creep in, especially when a leaking shock absorber gives you a little too much time to think. Šitā viesnīca vakar bookingā mēs skatījās 300 eiro maksā par nakti vienu. Bet no apkārt te vispār nekā nav. Mēs ir nobraukuši 77 km no tās vietas, kur mēs šodien nakšņojām. Kā klūp, ka neuzgāžās kāds akmens. Diezgan asti akmeņi. Višķi, ne? See? Riepas mēs nospolēs ātri. Reku iet taciņi normālāk, reku ir, reku smuki. Kā jūties? Normāli. Baigi akmeņi. Mēs ir kaut kādā kalnam pa vidi. Pats pa tādiem akmeņiem jābrauc. Baigi asie. Sākās mūsējais maršruts. Jā, te riepas jāskatās. Baigi asie tie akmeņi. Jā, vēl trakāk. Brauc. Tie lūri droši vien domā, kas te pa debīliķiem. Te jau normāls izskatās. Mēs ir 2000 metru augstumā, vairāk 2100. Jā. Hondiņas labas, ne? Ko? Kādas riepas jāpaskatās īstenībā. Akmeņi baigie bija.
Jā, vakar bija 40 grādi ārā. Šodien īstenībā laiciņš ir super. Mākoņi ir daudz. Jā, kaut kādi 25, varbūt 24. Kā ir ok. Ja būtu 40, tad lupats no mums tik palika. Zābaciņi te kaut kur. Jā, atrast tikai zābaks. Pārējais būtu apēst. Tāda mēs ir. Staigājas atkal divatā. Kas tev tas tevi? Sponsors. Es dabūju sponsoru. Labākie. Un kas tevi? Arī sponsori. Jā. Kur vēl ir vieta? Te vēl ir vieta jau mazāk paliek. Vēl viens jauns sponsors. Jā. Latvija. Tas nav sponsors. Bet nu vietiņi vēl ir. Ko vēl var uzlikt, jā. Diviem lieliem sponsoriem vietu vēl atrastos. Ja mēs tiks uz māju, nākamgad būs vēl kāds brauciens, te jūs zini. Jā, droši uzrakst. Jā. Uz krekla var arī savu ģīmeteni uzlikt, ja grib. Jā. Šitais. Tik plašs viss, ne? Zona ar te nav. Out here, in the middle of these vast landscapes, time feels suspended. You are simply present, like a stone that's been lying here for centuries. No rush, no importance. A road that leads nowhere only deepens the feeling that being this far from home, it becomes easier to notice what everyday life usually overlooks.